Re, viss ēters ir te! Raidījuma turpinājumā mēs arī runāsim par Ukrainu, bet nedaudz citā rakursā, var teikt, par cilvēcisko, par, jādomā, par skaisto, sadzīvisko un arī gardo pusi. Tā gan. Kulta ēdieni. Raidījums vērienīgs projekts, kur galvenajā lomā ir ēdiens. Raidījuma veidotāja neremdināmā zinātkāri par ēdienu izcelsmi un drosmīgā ambīcija iepazīt pasaules kulta ēdienas tuplānā ir vainagojusies spilgtos stāstos ne tikai par kulināriju, bet arī, protams, cilvēkiem. Jā, un šorīt runāsim par brīdi, kad raidījuma radošā komanda 2014. Gada vasarā devās uz Ukrainu, lai izveidotu sēriju par Ukrainas kulta ēdienu boršču. Šo svētdienu to varēs redzēt arī LTV1, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas raidījuma producente, arī režisora Ilze Lasmane-Broža. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, noteikti saruna sākumā jāatgriež par to brīdi, uz to brīdi 2014. Gada vasarā, kad jūs braucāt uz Ukrainu, filmējāt šo sēriju, sēriju ciklu. Nu, kāda tajā šobrīd tā Ukraina ir palikusi atmiņā no tā laika? Mēs braucām īsi pēc tam, kad notika pirmais iebrukums Ukrainā. Doņeska apgabalā. Līdz ar to mēs jau mazliet jutām, kāda ir Ukrainas iedzīvotāju sajūta par to, un tā bija ļoti smeldzīga. Savukārt jā, par ceļojumu tur, par cilvēkiem, ko sastapām, ir visgaišākās, visskaistākās atmiņas, kādas var būt tiešām neticama sirsnība, humors, dzirkstošs, dzīvesprieks, neraugoties uz visu, un tiešām cilvēki ar ļoti taisnu un pamatīgu mugurkaulu, kuri zina savu vērtību un zina savu zemes vērtību. Un es domāju, tas viņiem tagad ļoti palīdz. No, tas ir, atsimredzot, tiešā emocionālā smeldze arī mums par to runājot, atceroties no personīgās tikšanās, kāda ir Ukraiņu tauta, cik sirsnīgi ir šie cilvēki un ko viņam tagad nāks pārdzīvot un piedzīvot. Kā ir? Tu pat noteikti arī sazvanies ar cilvēkiem, kas ir tur iepazīti un kādi kontakti varbūt ir nodibināti vai ir izdevies aprunāties ar viņiem tagad nesen? Jā, es ar viņiem sazinos, man godīgi sakot, pilnīgi visu šo laiku iekšs griežās sāpēs riņķī, jo nu, mēs zinām, cik tur ir silti un jauki un laipni cilvēki un cik viņiem ir jaukas mājas, jauka zeme. Un, nu jā, mēs sazināmies. Viņi joprojām ir salīdzinoši mierīgi, gan Kīvā, gan Lvivā, Klevanā, Ternopiļā, dažādās vietās. Mēs bijām ļoti daudzās vietās. Un ar visiem cilvēkiem, kur kontakti man ir, es sazinos regulāri šobrīd. Ko viņi stāsta? Ko viņi stāsta? Kā tur? Es dziļi, ne tā saziņa nav tāda, ka prasīt, kā viņiem klājas, tāpēc, ka es vispār nezinu, vai esmu gatava to gari uzklausīt, jo man tiešām kaut kā ir ārkārtīgi sāpīgi, šis personiski sāpīgi. Nevar jau arī saprast, ko jautāt, kā, nu, kā jūs, ja cilvēki, mēs tikai varam iedomāties, domāt. Mēs viņi man jau zina to reālo nevaram situāciju. Iedomāties, jā. Nu, labākā gadījumā mēs varam iedomāties, jā. Bet viņi jau zina to reālo situāciju. Jā, viņi ir daži ir noskumuši līdz mielēm, daži ir nikni līdz ārprātām, kā kuram, protams. Citi joprojām saglabā pilnīgu mieru un ar tādu mierīgu pārliecību ir gatavi arī turēties par savu valstu. Pilnīgi visi, ko mēs satikām, ir palikuši Ukrainā un netaisās to nevienam atdot, par ko ir tiešām nu, gods pazīt tos cilvēkus, ko lai saka. Ir kaut kas atšķirīgs, varbūt, tajā Ukraiņu nostājā, uzskatos pārliecībā tajā laikā, kad bija noticis tikko iebrukums 14. Gadā un šobrīd, kad notiek, nu, kad jums izdodas sazināties attālināt. Jo tā smeldzīgā sajūta, kad tu sāti, jau bija tad tajā laikā. Smeldzīgā sajūta bija un tā neizprātne, kāpēc, par ko, nu, kas tieši, ar ko mēs to esam izpelnījušies, bet nu, tagad ir nācis klāt arī niknums. Tad niknuma nebija, tad bija vairāk smeldze un neizpratne, bet tagad ir tiešām tāda, nu, tāds kaujiniecisks tas noskaņojums ir. Kas acīm redzot arī kalpo kā mobilizējošs faktors, par ko mēs daudz runājam, par šo gara spēku, kas arī valīt. Gara spēks ir stiprinājies vienkārši neticami, jaudīgi, jā, bet es viņiem jautāju, kā var palīdzēt, ja nu kādu vajag, es nezinu, uzņemt, izmitināt, vai, nu, jeb kā tieši konkrētiem cilvēkiem palīdzēt, viņi teica, ka pagaidām nevajag.
Bet viņi noteikti ir labi zināt, ka ir tāda iespēja, ka mēs esam gatavi palīdzēt. Viņi ir ārkārtīgi priecīgi par to, ka interesējas, par to, ka atbalsta. Un, es domāju, tā visa nevar būt nekad pa daudz painteresēties, uzrakstīt, piedāvāt atkal un atkal kaut kādu palīdzību. Es domāju, ka viņi arī ir ļoti lepni. Baidos, ka viņi tā personiski nemaz neprasītu, ja vajadzētu. Tāpēc mums ir jābūt proaktīviem un jāpiedāvā šī palīdzība. Faktiski, raidījums kulta ēdieni, kad tas iznāca sākotnēji 15. Gads, jā? Tad, jā. Tas bija domāts krievvalodīgai auditorijai Latvijā šeit. Un pašlaik latviešu valodā pārtapis arī, var teikt, uzlūkojums kā sava veida tieši tāds simbolisks atbalsts, jā? stāstot par Ukrainu un viņu jā, ēdienu. Tā tas ir. Principā ir tā, ka parasti mums kulta ēdieniem katrai valstī, katram ēdienam ir viena sērija. Bet tajā 15. Gadā jau reaģējot uz tiem murgainajiem 14. Gada notikumiem, mēs nolēmām, ka mums ir obligāti Latvijas krievvalodīgajai sabiedrības daļai jāparāda, nu, ka tās ir pilnīgas muļķības, ko Krievijas propagandas kanāls stāsta par Ukrainu, ka tā ir brīnišķīga zeme, kurā dzīvo jauki cilvēki. Tāpēc mēs uztaisījām veselu raidījumu sēriju, sešu sēriju ciklu par Ukrainas ēdieniem, Ukrainas cilvēkiem, kultūru. Tur nebūs tikai boršs, tur būs vareņiki, tur būs banošs, tur būs Kievas kotlets, Kievas torts. Nu, ļoti plaši, daudz sešas sērijas, daudz vairāk nekā viena tā latviskā pamatversija. Šis ir tāds pagarināts variants. Tiešām bija īpaši veltīts krievvalodīgajai auditorijai. Tagad pat būs mazliet jocīgi ir uzrunāts latviski. Bet, bet nu, ne visas epizodes vienā dienā, vai ne? Svētdien ar kaut ko iesāksiet, un tad pēc tam trīs epizodes. Jā, es skatos to laiku, tūlīt atradīšu, bija kaut kur sākuma. Tas ir vairāk televīzijas cilvēka jautājums. Jā, 11.00, 11.20, 11.40, tātad trīs sērijas. Nu ko, paldies noteikti par darbu, ko esat darījuši tad, ko esat darījuši šobrīd, un paldies par to. Par to Ukrainas raksturojumu šobrīd, kā tad ir? Kā tad par personisko stāstu. Jā, un par Ukrainu, un par brīvību visiem. Pievienojamies pilnībā. Ilze Lasmane Brože, kulta ēdienu producenta režisora.